Labvakar, mīļie 26. vispārējo latviešu dziesmu un 16. deju svētku dalībnieki, skatītāji, līdzjutēji, visi, kas nedēļu ir dzīvojuši kopā ar mums dziesmas varā. Esiet sveicināti dziesmu un deju svētku televīzijā. Šovakar atrodamies šeit, atjaunotajā Daugavas stadionā, kur pēc mirkļa sāksies nozīmīgākais un vērienīgākais deju svētku notikums – deju liela uzvedums Māras zemi. Un šovakar to izdejos visu laiku lielākais visu paaudžu dejotāju pulks līdšanējo svētku vēsturē – 18150 dejotāju. Redziet, skatītāji, netikā mānījušies atklāšanas gājiena laikā ziņojot, ka esam vēsturiskā brīdī jau pirmo reizi, vispārējā latviešu dziesmu un deju svētku vēsturē, pārspējis ir dejotāju skaits, dziedātāju skaits. Dziedātāji sasparojieties, bet dejotāji visi cieņu jums. Un tie dziedātāji un, protams, dejotāji, kuri šeit ir sanākuši, tie izdejos šajā vakarā, varētu teikt mūsu tautas vēsturi, mūsu senču vēsturi, nevis tikai 100 gadu, bet 1000 gažu griezumā. Mēs redzēsim tos laikus, kad mūsu senči šeit sanāca Daugavas krastos un apmetās uz dzīvi. Redzēsiet, pirmo reizi pieminam Latvijas sarkanbalti sarkano karogu, un tad tādā panorāmiskā gājienā vai lidojumā pāri gadsimtiem mēs nonāksim līdz 2018. Gada jūlijas sākumam līdz mūsdienām. Deju lielvedums Māras zeme sadalīts četrās daļās, tādos kā mūsu tautas vēstures posmos, un, protams, tos paspilktinās Latviju zīmju spēks, mūzika, ritms, gaismas un galvenais pašu dejotāju enerģija. Ja ieklausīsieties, katrā no daļām sadzirdēsit kādas īpašas dziesmas aranžējumu, kas ir no dziesmu svētku repertuāru, tādajādi paspilktinot tautas dejas un dziesmas ciešo saikni. Ko dejotāji dejos finālā? Tas, lai vēl pagaidām paliek noslēpums. Atklāšu vien to, ka finālā dzirdēsit fragmentu no dziesmu svētku kopkora dziedājumu 1990. Gadā leģendārajos dziesmu un deju svētkos, kas bija pirmie pēc neatkarības atjaunošanas. Nu, redzēt, ja kādreiz bija tā pabērna loma dejotājiem, ka viņiem nācās paķert kādu dziesmu no dziesmu svētku repertuāra, kas tikko pirmatskaņota Meža parka lielajā estrādē, tagad varam runāt un lepoties par to, ka dejotājiem pašiem ir savi pirmatskaņojumi. Un šos pirmatskaņojumus mēs manīsim, kā jau Inesa tikko teica, deju ornamentos Latviju raksta zīmē un jādomā visnotais pilktās un jaudīgās emocijās šeit Daugavas stadionā. Šokar šeit pūš arī diezgan pamatīgs ziemeļrietenis, bet tūdaļ sāksies arī 5 gadus lielākā deju vētra. Turam acis, ausis un galvenais sirdis vaļā jūsu uzmanībai deju liela uzvedums Māras zemi. Vārds Latvijas valsts prezidentam Raimondam Vējonim. Cienījamie dejotāji, deju kolektīvu vadītāji, ekscelences, dāmas un kungu. Šovakar 1000 dejotāju, dažādu paaudžu, savīs dejās soļus, lai veidotu stāstu par Latviju. Kopjot un attīstot mūsu dziesmu un deju svētku tradīcijas, Baltijas valstīs ir skopušas tikai mums raksturīgu, īpašu rakstības veidu. Deju rakstu veidošanu laukumā. To nevar paveikt viens, to var izdarīt tikai tauta, kas ko savā tradīcijā un ir gatava brīvībai. Paldies visiem svētku dalībniekiem par to neatlaidīgo darbu, ko jūs ieguldījāt daudzu gadu varumā. Lai jūsu deju soļi šovakar dimt pār Rīgu un pār Latviju. Vārds Latvijas Republikas kultūras ministrei Dacei Melbārdei. Augstgodātais prezidentkungs, mīļie dejotāji un skatītāji, mūs dēvē par dziedātāju tautu. Bet šo svētku statistika saka, ka mēs esam ātri kļuvuši arī par dejotāju tautu. Šodien uz šī laukuma
dejos 18,000 dejotāji. Un dejotāji turklāt ir auguši ne tikai kuplumā, bet ir augusi arī viņu dejot prasme un dejot māka. Šodien dejotāji mums dāvās deju lielu uzvedumu, kurā izdejos latviešu tautas likteņgaitas. Likteņgaitas, kas ir aizsākušās sentēvu laikos. Laikos, kad šajā zemē kārtība noteica mītiskā pirmāte Māra un senie dievi. Izdejot savu tautas vēsturi, nozīmē savienot laikus, paudzes un notikums. Izdejot priekus un bēdas, izdejot laimi un nelaimi, izdejot ieguvumus un arī zaudējumus. Lai Māras zemes lieluzvedums ir veiksmes stāsts, kas mūs iedvesmo. Priecīgus visiem svētkus! Saule nosēdināja imantu Baltās jūras krastā, kur Daugava jūrā ietek. Imanta bija tēvs Tālivaldim, Tālivaldis Liepai, Liepa Rūsiņam. Rūsiņš sastapa bīskapu Albertu un redzēja Rīgu ceļam. Rūsiņš krita ciņā ar kristīgās ticības nesējiem, aizstāvot savu pili un savus ļaudis. Rūsiņš bija tēvs Aucei, Auce Namejam. Namejs pazuda kaujas laukā pēdējā kaujā par Latviju zemes brīvību. Pirms nāves viņš atdeva savu vītā sudraba gredzenu glabāda bērniem un bērnu bērniem. Namejs bija tēvs Mārtiņam, Mārtiņš Bārtai, Bārta Cīravai, Cīrava Matīsam, Matīs Kasparam. Kaspar ar miecētām rīkstēm līdz asinīm pēra muiškungs, kad viņš atteicās sadot savu līgavu kāzu naktī kungam ar viņu pirmās naktas tiesībām. Kaspars bija tēvs Irvei, Irbe Dagdai, Dagda Alnim. Alnis kļuva par kuģa puika uz hercoga Jēkaba būvētā kuģa, kas pārbrauc pāri okeānam un nonāca Tobago. Alnis bija tēvs Indulim, Indulis Viesturam, Viesturs Jurģim. Jurģis pameta savu ciemu, kad mēris izkāva visus tā iemītniekus. Ne tuvā, ne tālā apkārtnē nebija izdzīvojošo. Un Jurģis devās pāri Daugavai meklēt cilvēkus un sākt jaunu dzīvi. Jurģis bija tēvs Vidvudam, Vidvuds Uldim, Uldis Elejai, Eleja Griezēji, Grieze ilūkstei, ilūkste varim. Varis bija pirmais savā dzimtā, kurš izpirka senču mājas un kļuva par saimnieku. Nu viņam piederēja zeme, ko nevar atņemt. Varis bija tēvs Reinim, Reinis Elmāram, Elmārs Jersikai, Jersika Kandavai, Kandava Pēterim. Pēteris bija jaunākais dēls saviem vecākiem un viņu palaida pilsētas skolā, kur Pēteris izmācījās par skolotāju un atgriezās mājās mācīt citus bērnus. Pētera koris piedalījās pirmajos latviešu dziedāšanas svētkos Rīgā. Pēteris bija tēvs mežotnei, mežotne Miķelim, Miķelis Nirzai, Nirza Agrim.
Agris sasēja rokas mācītājam un pats uzkāpa kancelē 1905. Gada pavasarī. Ļaudis klausījās viņā un ticēja, ka pienācis laiks atmaksāt gadsimtos krājušos pārnodarījumus vācu kungiem. Agri nošāva soda ekspedīcija. Agris bija tēvs Pededzei, Pededze Raunai. Rauna aizgāja līdzi strēlniekiem. Žēlsirdīgās māsas bija strēlnieku sargeņģeļi. Rauna bija māte Mikum, Mikus Kristapam. Kristaps izlūdzās atļau iestāties leģionā. Viņa vecmāmiņa bija cīnījusies par Latviju. Viņš nevarēja palikt mājās, kaut arī viņam bija tikai 16 gadi. Kristaps nonāca Kurzemes katlā, bet neiekāpa laivā uz Zviedriju. Kristaps bija tēvs Siguldai, Sigulda Uģim. Uģis iestājās komjaunatnē. Tagad viņam ir 60 gadi, un viņš nezin, kāpēc viņš tā darīja. Uģis bija tēvs Trikātai, Trikāta Usmai. Usma vārīja zupu doma laukumā, kad atskanēja šāvienu Bastēkalnā. Mobilo sakaru jau toreiz nebija, un viņa nezināja, vai bērni ir drošībā, vai arī atrodas kaut kur uz barikādēm Vecrīgā. Usma bija māte Vaidavai, Vaidava Jānim. Un tagad visi Jāņi atsaucieties!
Slīdīnu pāvīte no manām rokām, no manām rokām ir citām ir rokās.
Oh.
Thank you.
Thank you.
Dzēris bija no naudiņas, krits no laba kumeliņa. Dzēris bija no naudiņas, krits no laba kumeliņa. Lai būt dzēris, lai būt kritis, kas ļaudīmi jārunā. Lai būt dzēris, lai būt kritis, kas ļaudīmi jārunā. Teic man lielu dzērājiņu, kumeliņa skrējiņu. Teic man lielu dzērājiņu, kumeliņa skrējiņu. Kuru krogu es izdzēru, kam noskrēju kumeliņ. Kuru krogu es izdzēru, kam noskrēju kumeliņ. Īzemīte, kas panesa manu smidru augumiņu. Īzemīte, kas panesa manu smidru augumiņu. Manu smidru augumiņu, manu grūtu padomiņu. Manu smidru augumiņu, manu grūtu padomiņu.
Es redzu, nāk vīri
pelēkos Vadmalas svārkos. Ir 1873. gads. Dimd Rīga un pirmie dziedāšanas svētki ir sākušies! Smagos, kā mūžīņi strāsojās.
Thank you.
lai skaistu manāvā un ziedu naktī. Mēneša zelta laivas un ezariem dziļumu melnu, kuros acīm lūkot. Kad stāvu es te pie tevis, meitene manā. Kad stāvu es te pie tevis, meitene manā. Vai tad saulainos laukos pašā liepziedu dienvidu karstā nava smaržīgas vēja versmes, no kā man vaigi trīktu, kad tavas elpas tā augstu, meitene manā. Šiem trīm puskausiem nezemes ģiftīgo dievu malku, ka es tā reikstu no tevis, meitene manā. Tā reikstu no tevis, ka nezinu, vai saprastu esi vai patiesība. Tā reikstu no tevis, ka nezinu, vai sapnis tu esi, vai patiesība.
suņi reja, kad es jūdzu kumeliņu. Visi ciema suņi reja, kad es jūdzu kumeliņu. Sēdīk šājīgā viņa, lai arī suņi nebaidies. Sēdīk šājīgā viņa, lai arī suņi nebaidies. Es kumeļu vēl turēšu ar rāvāmi rociņām. Es kumeļu vēl turēšu ar rāvāmi rociņām. Ar rāvāmi rociņām, ar tām siksnu grožiņām. Ar rāvāmi rociņām, ar tām siksnu grožiņām. Vietu, vietu, jaunas meitas nesēžat pisoliņā. Vietu, vietu, jaunas meitas nesēžat pisoliņā. Soliņā izsēdētāji, diezgan acu māmuliņu soliņā izsēdētāji. Es varbūt tu dancoju, sim nav tika man tautu dēl.
vienam tēvam devīni dāni, tie visi devīni spēloņu, he, spēloņu draudz. Trīs būtā paules, trīs tādulē, tie treņi mazākie piesita, he, piesita kungas. Mēs ir muzikanti, kas tā to pildēni, mēs vēl spēlēt polku un sāra bumbalī. Es kā darbe, es mūži vēl kā vēl. Es kas mūs pāzīs, es zini varam dzīt. Rumba, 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 Zapomnieki dieda, tik se glāža loko izteļu. Raunis taisnas izmūtu, šis pilpes līgas savietušu. Pavienā mi saulē lēcā,
šādi esi zgaru, dava zinu, lai nedzīš. Atri šādi esi zgaru, dava zinu, lai nedzīš. Pada, pada, kas var pādu, es var pādu, nebārāj. Liku pādu zemā mēģa, sliku pādu zemā mēģa, pārī gāju dziedā. Raudi pati ļauna diena, aizkrastēji tu padam,
Es negribu, lai mūsu ļaudis jebkad tupus ceļiem svešinieku priekšā un pielūdz svešus dievus. Bet ja reiz viņus tomēr piespiež tā rīkoties, lai viņi tad atkārto vien iemācītas tukšas skaņas. Neviens saimnieks visu sēklu nebar vienā vietā. Tev pieder drūva mums, lai tiek pa graudam.
tev pieder jūra, dod katram pa pilienam. Katrs piliens ir un paliek ūdens, kaut arī tas nezina, ka ir nācis no jūras. Sadaliet savu lielo gudrību mazos pilienos, dodiet katram tik, cik viņš spēj paņemt. Saceriet spēka un likuma dziesmas. Iejauciet tās starp ikdienā dziedamām, kā ieraugu abrā. Saceriet cerību pasakas, ko vakaros stāstīt bērniem. Prāts varbūt nesapratīs, bet sirds jutīs un atcerēsies. Svešiem tas būs blēņu dziesmas, bet savējiem spēka un cerību vārdi.
475 kolektīvu vadītājiem un goda virsvadītājiem Ievai Adāvičai, Margai Apsītei, Taisai Arumai, Skaidrītei Darijus, Elgai Drūlei, Ingrīdai Edītei Saulītei, Ritai Spalvai un Uldim Šteinam. Uzgavilēsim lielu uzveduma veidotājiem, mākslinieciskiem vadītājiem un koncepcijas autoriem Jānim Ērglim un Jānim Purviņam. Libreta autorei, uzveduma līdzautorei Ievai Strukai, koncepcijas autoriem, režisoram Elmāram Seņkovam un scenogrāfam Reinim Suhānovam. Kostīmu māksliniecei Evijai Dāboliņai, gaismu māksliniekam Oskaram Pauliņam un projektu vadītājai Marutai Alpai. Paldies virsvadītājiem Selgai Apsei, Dagmārai Bārbalei, Agrim Daņiļevičam, Ilmāram Dreļam, Jānim Ērglim, Taigai Ludboržai, Ilzei Mažānei, Zandai Mūrniecei, Jānim Purviņam un Guntai Skujai. Paldies virsvadītāju asistentiem Sandrai Bārtniecei, Ievai Karelei, Santai Laurinovičai, Reinim Rešetinam, Lāsmai Skutānei, Gunai Trukšānei, un uzgavilējam visiem laukuma asistentiem. Uz tikšanos 17. Deju svētkos 2023. Gadā!
Latviju deju rakstos nemanot, un tā vien liekas, ka arī pērkondēli un vēja māte mums šovakar bija labvēlīgi gan dejotājiem, gan visiem skatītājiem, jo tik skaisti plīvoja baltās meitu villēnes un mazo meitiņu garie mati, bet pāri visam, protams, Latvijas karogi. Es domāju, šis skats man no šiem simtgades deju svētkiem paliks atmiņā visspilgtāk. Es to pievienojos par tiem karogiem un par tiem meiteņu matiem, kas plīvoja vējā, vēl piepulcējuši tos iespaidus, kas šeit Daugavas stadionā, nu tiešām burtiski redzot cilvēku mežu visapkārt, radīja ļoti patīkamu pacilātības noskaņojumu. Visu divu stundu ilgumā un arī, protams, nenoliedzami dzirdot Raimonda Paula mūziku ar manu dzimteni. Jāatzīst, ka tika liriski izdziedātu asins lietus līst. Es nebiju dzirdējis, bet arī tādu interpretāciju varam pieļaut, bet gaismas pils, jā. Jāzaps Svītols, dziesmu svētku tradīcija un arī deju svētkos ļoti zīmīgi, vai ne? Un 18150 dejotāji no 739 deju kolektīviem, kas pārstāv Latvijas novadu novadus un arī latviešu diasporu pasaulē. Un tiešām šis stāsts Māras zeme, kas ir par latviešu tautu, parādīja, ka mūsu stāsts ir daudz senāks par šiem 100 gadiem. Un tas met tiltu, protams, arī uz nākamību, kaut vai ar caur šiem mazajiem bērniem un spiecošajām meitenēm. Dejas ceļš nekad nebeidzas un gaidam jau nākamos deju svētkus. Gaidam gan un par to tiltu runājot pilnīgi loģiski, ka šī Māras zeme, šis notikums Daugavas stadionā met tiltu uz rītvakaru un rītvakar Meža parka lielajā izstrādē.
atjaunotajā estrādē mēs varēsim lūkot svētku kulmināciju 26. Vispārējā latviešu dziesmu un 16. Deju svētku noslēguma koncertu Zvaigžņu ceļā. Un tur jau šovakar viss tika rībināts skandināts dimdēja un dārdēja. Un rītvakar kopā ar Latvijas televīziju, ar dziesmu svētku televīziju, ne tikai mēs ar Inesi, bet arī mūsu kolēģi, kas visas nedēļas laikā ir jūs informējuši par notikumiem dziesmu svētkos, būs kopā ar jums un stāstīs, nu, tā teikt, no notikuma vietas notikuma brīdī. Tiekamies vai nu klātienē Meža parkā vai Latvijas televīzijā vai varbūt interneta platformā Replay LV, lai jauks jums šis vakars un izturību Daugavas stadionam, jo izskatās, ka dejotāji vēl nebūt negrasās bitēt dejot, vai ne? Nu, kas tie par svētkiem, ja tagad visi arī ies mājās? Nekā nebūs. Labi, mēs sakām atā, bet jūs turpiniet svinēt un dalībnieki, protams, arī dzen tieši to pašu. Uz tikšanos! Es no kalas jūvēciņu kultiņā ir gulēm.